Vāmies biznesa inkubatora jaunā komanda šobrīd gatavojas pirmo topošo komersantu ideju izskatīšanai. Biznesa inkubatora vadītājs Jānis Kļaviņš stāst, ka tas, ka šobrīd inkubators ir Latvijas investīciju un attīstības aģentūras pakļautībā, dos arī savus plusus. Mēs esam valsts iestāde un mēs paši tā kā arī realizējam šobrīd to fondu investēšanu. Kas dod mums lielā kontrole, un kas, man liekas, arī ir svarīgi salīdzinot ar iepriekšējo pārskatu periodu, mēs regulāri apmainamies ar informāciju paši iekšienē. Plusi noteikti, tas ir vienās rokās, ir vienota sistēma, un savā ziņā gan plus, gan mīnus ir tas, ka inkubatori savā starpā nekonkurē. Kaut gan, man liekas, ka veselīga konkurence uzņēmējdarbības vidē vienmēr ir par labu. Vāmies attīstības pārvaldes vadītāja Elīna Leima atzinīgi vērtē to, ka biznesa inkubators Valmierā atkal darbojas. Bet tomēr tā pārtraukums darbībā bijis jūtams. Protams, kad deva sev ietekmi, ja mēs skatāmies, nesen pat bija veikta, man liekas, Lursoft prezentācija, jau nebija dati tā kā apkopoti. Un Valmierā, tā skaitā līdzīgi kā citās Latvijas pilsētās, jaundibināto uzņēmumu skaits ir stipri mazāks. Protams, ka mēs Valmierā būtu gribējuši, ka inkubators būtu darbojies nepārtraukti, ka būtu bijis šī pēstecība. Kā vēl viena problēma attīstības pārvaldē vērtē to, ka Valmieras biznesa inkubatoram ir vislielākā teritorija – 20 novadu un arī reģionu pilsētas. Inkubatora vadītājs Jānis Kļaviņš gan atzīst, ka tas nebūs šķēslis veiksmīgai darbībai, jo ir meklēts risinājums, lai nevienmēr topošajiem uzņēmējiem būtu jāmēro ceļš uz Valmieru. Mēs nespiežam viņus braukt uz šejieni, lai obligāti viņi atrastos pie mums inkubatorā. Viņi mierīgi var veikt savējo saimniecisko darbību, no kurienes vien viņi vēlas. Investīcija un attīstības aģentūra nodrošina 50% līdzfinansējumu ražošanas un vai biroja telpām neatkarīgi no viņa atrašanās vietas. Tik ilgi, lai viņi būtu, protams, mūsu reģionā. Domājot par attālāko novadu uzņēmējiem biznesa inkubatorā, uzsākt arī sadarbības veidošanu ar novadu un pilsētu pašvaldībām. Mums šobrīd galvenais izaicinājums ir pietiekoši labi sadarboties ar pašvaldībām, lai šo pašvaldību atbildīgie cilvēki par uzņēmēju darbību varētu kļūt par mūsu tādiem tā kā vēstnešiem konkrētajās pašvaldībās, jo tālu ir jābraukā. Nu, piemēram, tagad arī Alūksnē neviens labāk par Alūksnes cilvēkiem pašvaldībām nezinās tos uzņēmējus. Ir pašvaldības kā piemēram Cēsis, kas jau ir izrādījuši interesi atbalstīt šajā ziņā savus topošos uzņēmējus. Bet arī pašā Valmieras biznesa inkubatorā uzņēmējdarbības aizsācējiem būs iespēja iegūt telpas savai darbībai, un tas būs bez maksas. Bet runājot par atbalstu iespējām biznesa ideja attīstībā, tad viens no virzieniem būs vairāk strādāt marketinga jomā. Mēs centīsimies ar šo procesu samazināt tiem jauniem uzņēmējiem uzņēmējdarbības risku, jo mans novērojums ir tāds, ka mēs ļoti labākam ražot, bet mēs nevienmēr beig labākam pārdot. Un lai likvidētu šādu nepilnību, mēs tad centīsimies tos uzņēmējus apmācīt arī mārketingā. Un šajā ziņā ir paredzēts piesaistīt arī Vidzemes augstskolas students, kur apgūst biznesa zinības. Arī Valmieras pašvaldībā saredz to, ka veiksmīgi var sadarboties Valmieras tehnikums, Vidzemes augstskola un biznesa inkubators, veidojot pēctecīgu izglītību biznesa jomā, kas savukārt sekmētu jaunu uzņēmumu rašanos. Ne tikai Valmierā, bet arī apkārtnē visā ir arī jauni cilvēki, kuri ir gatavi šādiem izaicinājumiem, gatavi kaut ko jaunu veidot, jaunu. Un pats galvenais ne tikai kļūt par darbiniekiem, bet arī kļūt par darba devējiem. Ja? Un šeit jāsaka, mums ir ļoti daudz labu piemēru arī, kur Valmieras inkubatorā ir radušies ļoti spēcīgi jauni uzņēmumi, kas jau tagad jau ir zināmi plašā pasaulē. Es domāju, ka šī sadarbība Latvijas investīcija attīstības aģentūra būs ļoti laba un stipra. Tā kā mēs esam uz sadarbību un arī ļoti ceram uz to, ka tas radīs vēl tādu papildus impulsu. Nu, es saku, mums ir ļoti daudz arī šie jaunieši, kas beidz augstskolu te pat uz vietas arī tehnikumi, jā, un viņiem ir nepieciešams vēl tāds neliels grūdienis, lai viņi arī iestāktu šo savu jauno biznesu, jā, šīs jaunās idejas attīstīt. Ja mēs runājam par tiem uzņēmējiem, kas vēl tikai apdomā savu ideju, tā tad ir fiziskas personas. Viņi jebkurā brīdī var nākt pie mums un iestāties pirms inkubatorā. Mēs jau piedāvājam arī pakalpojumu klāstu privātu personām, pārsvarā cilvēkiem, kuri vēl nav pārliecināti, ka viņi vēlas nodarboties ar uzņēmējdarbību, bet nu tad tas mūsu uzdevums ir viņus pārliecināt, lai viņi tad nāk un nodarbojas ar to uzņēmējdarbību. Valmieras biznesa inkubatorā pirmā uzņēmējdarbības ideju izvērtēšanas sēde būs 27. janvārī, kad arī būs zināms, kuri topošie uzņēmēji gūs atbalstu.